Mīlums, simbolisms un latviskums. Nu, man gandrīz jāsaka, ka Raiņa Pūtvējiņa ir mans liktenis, jo tas ir mana profesionālo gaitu sākums. Tā ir mana cilvēciskā un mana profesionālā pirmā lielā universitāte. Bez tam tā man ir ļoti mīļa luga kopš bērnības, ar ārkārtīgi augstu morālētisko uzstādījumu. Un noteikti, ka tas ir ļoti svarīgs iemesls, kāpēc es pirmo reizi kāpu uz Nacionālā teātra skatuves. Un par katru no šiem nosauktajiem es varu būt ļoti, ļoti pateicīga. Es šo logu lasīju jau ļoti agri bērnībā, vēl pirms man vajadzēja iet uz konkursu, un es par to mācījos skolā. Un man ļoti patika luga, droši vien es toreiz nevarēju pateikt kāpēc, bet man tagad šķiet, ka tā ir ārkārtīgi latviska. Tur ir kaut kāds tāds latviskuma kods iekšā. Nu, nerunājot par to, ka tā ir lielu simbolu pilna luga, viņa vienlaikus ir arī ļoti cilvēciska un aicina mūs uz augstiem ideāliem. Es novēlu mums visiem kopā, lai katra izrāde ir tāda, no kuras ir ļoti žēl šķirties pēc izrādes beigām, lai šī izrāde atstāja mūsos kaut kādu nospiedumu, kaut kādu emociju un sajūtu, ka mūsu profesija ir lieliska ar to, ka var pateikt visai mūsu tautai un katram atsevišķi ārkārtīgi nozīmīgas lietas. Es ceru, ka mēs ar šo izrādi to varam izdarīt, jo, manuprāt, tieši šī interpretācija ir ārkārtīgi veiksmīga. Šī ir ļoti grūta luga skatuvē, to ir ļoti, ļoti grūti iestudēt. Bet šis veids, manuprāt, ir ārkārtīgi piemērots. Lai mums visiem tas paliek ļoti, ļoti mīļā atmiņā un lai tas paliek Latvijas teātra vēsturē.